Labdien! Mūsu ceļojums uz Latgali sākas šeit. Esam uzpildījuši mašīnu, uzpildījuši laivu. Maziņo foršo. Man ir 20 gadu vecs auģiks, paņemts no senča. Esam gatavi ceļā. Braucam! Draugi sekojoša situācija. Paņēma no senča veco katru, 20 gadu vecu, ko var braukt apkārt pasaulē vai ar kartupeļus. Ar ko gan citu braukt uz Latgali. Braucam uz Rušonu ezeru, ciemos pie Pētera. Viņš mums ir sens paziņa, pastāstīs, kas tur notiekās, un paskatīsimies arī paši. Jāpārbaudas resursus. Ko vēl var piebilst? Ezers ļoti skaists, to es noteikti parādīšu. Ar dzidru ūdeni, ar nedzidru ūdeni. Tādā garā. Vairāk es droši vien, ka neko tagad nevaru izstāstīt, tāpēc, ka es pats vēl nezinu. To mēs visi kopā arī piedzīvosim. Paredzēts mums ir 2 dienas. Pēc sakot, 1 pilna diena un varbūt vēl vienu pusdienu iebrauksim. Tāpēc, ka ceļš mums ir 260 km vismaz. Kaut kā tā. Tiekamies pie ezera. Mēs esam beidzot atkļuvuši pie tevis, Pēter. Tas labi. Bārda tev ir gājis labumā? Nē, protams, pa šitiem gadiem, zini, kā jau bišķiņi ir kopš pēdējās tikšanās mūsu, ja? Kaut kādi 5 gadi. Es nezinu, 4 vai 5 toreiz, ka mēs te nodevām Latgales čempionātā. Jā, es atceros. Jā, bija tāda lieta. Ko tik mums te nepiesēja? Jā, bija Baltie asari un kas tik vēl ne, jā, kā mēs te viņu sasaukt pa nakti, kur tur spīdzinājuši un tā tālāk, bet viss bija godīgi. Jā. Šī citādāk nevar. Tā ir. Uz Rušona vai nu ir, vai nu nav. Tā, un joks te arī nesaprot. Nē, saprot, jā, ja miets ir, tad joks saprot. Zin, kā pie mums. Mēs esam nonākuši līdz ezeram. Rušāna ezeram. Klausies, tu... 8. lielākais ezers Latvijā. Tu mums vedīsi uz to sēklīti savu? Nē, tur nav ko darīt. Tagad tur nekas neņem. Sākā. Es atbraucu 300 km. Braukt jūnijas sākumā, tad tur lieli asari ņēmā. Tagad tur nekā nav. Vismaz aizvakar tur bija tikai viens. I tas bija vaļā laižums. Tā. Tā kā lūk tā, brauksim citur zīves meklēt. Bet plāns tev mums kāds ir? Plāns ir šito te piepildīt ar kūpiņu? Protams. Ja šitas nav pilns, tad mēs vispār nebraucam krastā. Tu paskaties, kā te vīri... Es ceru, ka mums te nemakņos. Ēst, te gribēsies visiem, zini, kā ir. Labi. Sākās pārtikas programma jāpilda no sākuma, pēc tam varēs makšķerēt. Jā. Nav ko te daudz bazarēt. Protams. Maucam. Kā tagad viss notiek? Rādi. Ar skaļiem bļāvieniem visi metas dzīves tiek uzreiz, ja? Jā. Pēters saka, kad uz atvodu jāķer. Visticamāk, kad es viņam arī piekritīšu. Tāpēc, kad, ja gribās noķert dzīvi, tad 100% tad droši vien, kad atvods ir vispareizākais.
nevienmēr. Ja vajag zivi, Jā. ja gribās eksperimentēt, tad mēs ķeram dažādi. Nu jā, un es par cik gribu eksperimentēt, tad es ķeršu droši vien sākumā uz mikrodžigu. Droši. Man ir rekurš tāds mikrošnijas kātiņš. Un tad ir otrs kāds līdz 12 grami. Tur es pamēģināšu. Tā kā es neizturēšu, tad es te atvodu uzlikšu un vēl arī asaru dropšot. Un tad te ir paņēmies līdz netīšām vēl viens kāds. Jā, paši saprotiet. Bet, nu, nezinu, līdz tam mēs tiksim. Kaut kā tā. Tad mēs iebraucam tur 8 metros un tu parādi, kā šito kādu jāstrādā. Jā. Un met uz kaļaujas, kā tā nedara parasti. Atvedi man tos kaut kādu sēklu un ķipa te jāstājās un jāmet. Vajag tak 5 reizes pārbraukt tām zivīm pāri. Labi joks tas ir. Šitas īstenībā ir interesanti. Nē, saproti, ar šito, jā, viņš zaudējām problēmu, kas saistīta ar parasti svina noraušanu, jā, viņš kaut kur aizķerās. Es pa kaut kādiem 2-3 gadiem vienu esmu pazaudējis. Jā, tikai. Tā, nu, reāli copē 2-3 svini tiek nogriezti vai no aiz gliemežiem vai kaut kur starp akmeņiem. Šitā īstenībā baigā labā lieta. Un vēl kas ir, viņš nepiņķerējās, jā, un viņš bišķiņ duļķīti uzsit, jā, un tas sasarim uzreiz interesi, kaut kas tur pa priekšu, tā kā pāri, jā, pa to grunti, jā, vienalga vai tā asaistīts gals, jā. Un tā viņam uzreiz rodas interesi, ka kaut kas tur notiek. Parasti viņš dzenas pakaļ tur kaut ko. Davai jātais tie duļķi tad ir. Tā, taisām duļķi. Nu ir tā, kad tas, ko es redzu bildē, tur ir vai nu ļoti maziņi asarīši, vai nu baltās, bet par cik ir akmeņi apauguši ar zāli, tad asariem tādi patīk. Es domāju, ka te vienkārši vajag uzmest. Man vienam copis kolēģim ir maņticība, jā, ka pirmo zivi nedrīkst atlaist nekad. Tad tas ir galīgi garām. Vai pirmā metienā ir zivs, tad tālāk nekā nebūs. Viņš pat tā, ka iemet iekšā, jā, nu viņš baltās zivis ķer, iemet iekšā un uzreiz rauj ārā makšķeri, lai nebūtu copi, nedod Dievs. Ja šodien mēs neko nedabūjam, tad kas ir vainīgs? Tas, ka es atlaidu pirmo zivi, ja? Viss. Jau atmaska gatava un nav nekāda problēma. Un tagad varam mierīgi copēt. Būs, nebūs. Redz, šitas jau ir reiz 2. Paskaties, mēs uz ģeometriskā progresijā lielums aug. Nekā jau te daudz nav. Nu, pamēģinās tā. Kas mums kaut kāda vēža ieliekam. Nu, copa ir copa, tas jau nav veikala. Jā, šitā te man arī atstājās. Klasiskais rušvana asaris. Jā. Ar ko Armandam viņš asociējas, un šitāds te. Ēt vajag. Kaut ko jau viņš te. Jauks pārtai. Man rekur tas sīkais, tas tričī pastāst. Šitam ir ļurīgais galvs, jā. Jau pats ir ļurīgais. Šobrīd es neredzu, ka viņš baigi lielāks izaudzis. Oh! Tas bija 11 centimetrīgais. Redz, kur ir, es gribēju pastāstīt, mums ir setups, mums ir vienkārši, kur ir mūsu kosmosa stacija.
Es viņus paņēmu principā tikai dēļ kartes, jo tomēr to karti ir ērtāk. Lai kā zinām vietu, bet uzreiz var redzēt, kur ir kas. Un tad reimarīna elements, tas ir zivīm. Kā jau mēs te redzam, tad mēs varam redzēt zivtiņu. Nu, pa lielam tas arī viss ir. Man ir, kā jau teicu, mikruha maziņā līdzi, un tad bišķiņ smagāks kātiņš atradām. Mēs laikam esam saķērušies. Labi, braucam tālāk kaut kur, jā? Mēs te tāpat stājamies? Nu, brauksim, ne pa Džedavski, nu. Jā, rekur, daudz, kas ir kārt. Šitas te. Iesūca man. Jā. O, nē, iedomājies, tas ir pat 19 centimetri. Šitas ir numuru 1, jā, principā, bet jūs viņu nekur nedabūsiet. Man ir vienīgais, kas palicis, man viņu uzdāvināja. Man bija sarkana serdenis, viņu noslīcināja. Rotiņš numuru 1 man šajā gada. Tā, šitie buma rotiņi, jā, ir. Šeit tad viņi nostrādā. Par licencēto makšķerēšanu Rušonā runāja jau tur gadiem. Jā, viņiem kaut kā tur no sākuma nesanāca. Riebiņu novada pašvaldība praktiski gandrīz visos apsaimniekojumajos ezeros ir lielākajos ieviesus licencēto makšķerēšanu. Nevar visu kopīgo licenci nopirkt, jā, uz visiem ezeriem. Tāpat bija iepriekš arī uz Rušonu. Nu, var sakot, nopērc vienu licenci un ķer uz visiem ezeriem. Pagājušā gadā Riebiņu pašvaldība izlēma, ka uz Rušonu būs atsevišķa licence ar citu maksu. Jā, gada maksa ir 30 eiro. Nu, attiecīgi, ja ir tur invalīdi, laikam, invalīdiem bija bezmaksas, ja nemaldos. Nu, to var apskatīties domas saistošajos noteikumos, bet, nu, principā, jā, tātad dienas licence 5 eiro, gada licence 30 eiro. Piekrastes iedzīvotājiem bezmaksas licence, ja, kam ir īpašumi tieši ar ezeru, nu, krasta līniju. Jā, tā kā man ir un ģimenes locekļiem bezmaksas licence, ir paldies par to Riebiņu novada pašvaldībai. Jā, es uzskatu, ka tas arī ir taisnīgi zināmā mērā, jo praktiski es jau savu laivu nevaru tā paņemt un aizbraukt, kuru sadomāju, ja, un tie cilvēki, kuri pērk licences, viņam izvēles iespēja. Ja viņš aizbrauc vienu ezeru, otru ezeru vai trešo, viņš var pirkt, var nepirkt, var braukt, var nebraukt. Nu, man tā kaut kā drusku piesiets esmu. Tālāk. Jā, nu, praktiski, kā licencētā makšķerēšana ieviesās, nu, apsaimniekotāji, tās atbildīgās amatpersonas braukā, pārbauda licences, jā. Un reāli parasti jau runā par sāpīgo tīklu jautājumu, ja? Es nevaru atbildēt par to, kā ir, cik daudz tīklu ir izvilkts un kā tur ir vispār bijis, bet beidzamos 5 gadus praktiski spinningojot, ja, un es diezgan regulāri braukāju, es nevienu tīklu neesmu aizķēris vispār. Jā, tā ka, nu, spriediet paši, kā tur Latgalē ar tīkliem ir, daudz viņu nav. Rušons bija diezgan izkāsts ezers savulaik, ja? Un 10 gadus atpakaļ, laikam, kaut kādā 7. gadā tika izsludināts tīklu moratorijas vispār. Nu, nedeva licences ne pašpatēriņu zvejai, ne rūpnieciskai, nu, pilnīgi tīkli bija aizliegti Rušona ezerā. 17. gadā atkal atjaunoja tīklu zveju, bet, nu, pašpatēriņa zvejai it kā, ja? Riebiņu novada doma izlēma, ka tīklu nebūs ezerā. Bet tīklu vietā piešķir licenci zvejošanai pašpatēriņa zvejām ar murdiem.
Jā, un viens murts laikam bija 30 metru tīkla par zivju resursiem. Armands teiktu, ka zivju resursi ir sūdīgāki palikuši salīdzinot ar 4 gadiem, jo pagaidām nekas nav noķēries. Nē, noķerts 18 centimetri. Pagājušās reizes. Nē, tagad ir labāk, tad bija 16, tagad ir 18. Nu, redz, tātad resursi ir uzlabojušies, jā? Vēl es arī redzēju īstenībā, izlasīju, kad bija 2017. gadā pa zivju fondu līdzekļiem bija ielaisti 50,000 zandartu mazulīši. Tā. Tā kā viņi te kaut kur jau ir. Nu jā, par šito te atkal nepārbaudīta informācija, jā, es tagad pabaumošu kā vecs vīrs, kā visi mēdz baumot, visiem jau patīk, zin, šitās runas. Pagājušā gadā Biors veica kontrolas zveju Rušvanas ezerā. Jā, nu, mans kolēģis, darba biedrs, viņam Marka Laiva bija. Jā, nu, viņš runājis bija ar tiem zinātniekiem, viņi tur bija salikuši pa spainīšiem kādas zivis un cik daudz, tad viņi teikuši tā, ka zandarts esot Rušvanā tādās vietās, kur zandartam nemaz nevajagot būt pie niedrēm un seklumos un kur tik vēl ne, jā. Un vēl, ka Rušvans esot 3. zivju bagātākais ezers Latvijā. Jā, pēc, cik viņi tur nozvajoja. Es gan nevaru pakomentēt, pa kādām zivīm iet runa. Varbūt, ka miermīlīgās baltās zivis ir, kas attiec uz brekšiem, jā, tad brekšu izmērs ir krietni pieaudzis, jā. Agrāk, Rušvana plaudītis tur 300 gramu, 400 gramu, nav ko. Tad tagad vīri, kilogramnieks, 200 kg, tādus ceļ arī ārā. Tā kā, es domāju, ka paliks arī labāk, tikai, protams, ja nav praigais spiediens no tīkliem un pieskata ezera, tad jau jābūt ir labāk. Tā kā es diezgan cerīgi tādā ziņā skatos tieši par copi, jā. Kaut kas notiks, varbūt nenotiks. Tu cūkojies tagad? Zasarīti strādā, jā. Zasarīti, jā. Viņš ir. Tas nav kopiņš. Tas ir 16. Cik labi, ka Latvijas čempionātā šitādi vairs nav jāķer. To Kaspars jau rādīja šitajā usmā, kur mēs sējām priekš līdakām. Mēs tieši tādas pašas ienam arī priekš asarīšu mikrodžigu pavada. Tikai viņš ir 6 LB, tur 3 kg. Piemēram, šitādas te viņš ir. Kā var redzēt, baigi plānā, vieglā. Un kā pieredze rāda, tad, ja nav šausmīga skrāpēšana, tur pauzes uz 4 sekundēm, tad tā pavada neko nemaina. Tikai to, kad jums nenokodīs līdaka mānekli. Kā es šitādi tagad uzlikšu, pīri, lai man nenokod manu dārgo wobleri. Lielam viņam ir tāda, teiksim, lielās kaut kādas Twitch pavadi, ja viņi tur, nezinu, kaut kas nenotiek ar to zasķošku, tad viņi visu sezonu iet, ja viņi nenoroja. Un šitām titānam ir labi tas, ka tev, piemēram, pie mānekļa līdaka, kaut kā viņi var tur saskrolēt ar zobiem. Zini, tāds līkums. Tu nokniep nost, uzsien jaunu, paīsini un viss turpināt. No katras točkas pa vienam kopiņam. Tagad vajadzētu tā no točkas pa 2, tad pa 3. Tad jau var braukt pusdienās. Vai ne? Būs baigi forši. Īstenībā var redzēt. Kur Reimarīnam pie zālēm ieslēpušās zivis. Te ir tiktīgi zālēs iekšā. Te jau ir daudz, protams. Skaties topas aplikācija. Es atbraucu uz tevu ezeru, jā?
Gribu pārliecināties, vai ir licencētais. Jā, nu viņš ir licencētais, kā mēs uzzinājām no tevis. Tad mēs ejam, bet rekur te interesantākais ir tas, kad jums ir dabas liegums uz salām. Tad šeit ir iezīmēta visa teritorija, kas mums attiecās uz Rušona ezeru. Reku, viss šitas te viss ir Rušona ezers. Un to jau tu pats zini, ja, bet cilvēki var apskatīties. Un tad rekur ir iezīmētas aplikācijā tās salas, uz kurām ir dabas liegums. Kopā viņas ir, baidos samelot 10, liekam. Jā, te ir pāris privātās salas. Viena tirgojās kaut kādu laiku atpakaļ tajā pašu Ūbeļu līcī. Parādīšu to salu, kuru varēja nopirkt. Varbūt tagad var nopirkt. Tā varētu viņiem pateikt, viņiem varētu aizsūtīt, lai viņi te ieliek, ka to salu var nopirkt. Nu, nezinu, pārdevējiem jā, varbūt, ka notirgoja. Nav tā. Un tad mums ir, rekur ir sanāk laivu ielaišanās vieta. Nu, mums ir tikai viena atpūtas bāzes Ilmavas. Nu, reāli tā arī ir praktiski, jā, jo. Nu, tā ir tā problēma, par kuru raksta visi, jā, ka licencēto makšķerēšanu ierīko, bet to ielaišanas vieta nav pietiekoši daudz. Tā kā šitien te mēs redzējām ir Latvijas meža tādu, pūslīšus var ielaist kaut kādu, nezinu, šitādu tu teorētiski varētu, kad arī ielaist tā džipu. Bet, tāda nopietnāka tehnika nevarētu, tad tas sanāk tikai Silmalās. Slepenā sejas Rušona. Situācija tāda, ka Rušona ezers savienots ar Cirīšu ezeru, Cirīšu ezers savukārt savienots ar Cirīšu ūdenskrātuvi un Hesam vajag ūdeni un Jaunaglonās lūžas ir vaļā praktiski, ja, un tas ūdens līmenis krītās un viņš ir diezgan zems salīdzinot, ja, ar citiem gadiem. Nu, šogad arī lietus nav līdz. Pagājušā gadā sausā vasara, šogad sausā vasara. Kaut gan aizpagājuši gadu bija ļoti slapja vasara, bet ātri vien to ūdeni visu nogāza uz Cirīti un viss aizgāja elektrības ražošanai. Un līdz ar to, principā, mums jau pavasarī vairs nav normāla palu, jā, kad ezers izplūst. Un tas ir viens no tiem iemesliem, kādēļ man liekas, ka līdeku ir palicis krietni mazāk Rušonā, salīdzinot ar jaunības dienām manām, ja, kad katra pļava pavasarī izplūda reāli, līdekas gāja nārstot un viss caur pa pļavām bija ūdens, līdekas nārstoja, ja, tie ikri ātri attīstījās siltumā un mazuļi gāja atpakaļ. Tagad viņas nārsto nabadzītas kaut kur pa niedrēm, asarīši un pārējie uz dzīru galdu dodas, rezultāts ir tāds, kāds viņš ir, ja, un... Pikselītim, jā, kaķītim. Nu jā, mēs tad jau pusā ezeru tādu nobraukājam, bet pagaidām mēs skatāmies sēkļus un tādas, it kā varētu teikt pat vienveidīgas vietas. Tagad vēl aizbrauksim uz lielo sēkli gar zāļu malu apskatīsies. Tad droši vien, ka uztaisīsim pauzīti drusku. Un tad jābrauc uz otru ezeru. Uz otru ezeru pusi, kas ir tā kā cits ezers. Varbūt, ka tur būs labāk. Katrā ziņā tur točin būs savādāk. Tur arī kaut kādas vietas. Cīnīsimies. Droši vien, ka ņemsimies te līdz vakaram pašām. Tā. Varbūt vakarā kaut kāds zandards vēl. Kas to lai zina. Tur ir zāles, jā. Jā. Tā apmēram. Šitāds pagaidām.
kaut kādas dzīves pazīmes parādās. Bet būs lielie, būs. Nebūs šodien, būs rīt, nebūs asaris, būs zandarts, nebūs zandarts. Tuņa Armandam būs līdeka, lielā un resnā. Eksperimentam toreiz vien es sazādīju. Metienā un šito te un atkal vaļā. Un, vārds sakot, viss tiek darīts, lai nekā nebūtu. Šitas ir tāds, kas aiz bufa aizkrita gandrīz. Starp citu, kādi jaunie copas garšas bufi, kas grib apakšā ir links. Varat iegādāties un mūs atbalstīt un forši bufi. Šodien kā uzliku to vēzi, tā arī uz to vēzi arī moķēju. Es esmu novērojis, ka kaut kādi gabali 5, jā, un vajag nomainīt rotiņu. Viņš kaut kā pierod. Šitas ies dziļāk. Ko es esmu novērojis? Ja līdaciņas sāk ņemt, tas arī pazūd. Cik tie ir dziļums tad? Tā 2 metri. Tā. Tas ir nabadzīgs. Nav viņš neko lielāks. Pa to pašu wobleru. Nu redz jau, centimetru pieaudzējām, 23. Uz labo pusi iet, viss pasaka. Arī būs iespēja. Tas jau arī. Es jau kā basu ķērēs. Šito viņa ēda. Tad sanāk, ka šitas ir šī pavasara piedzimis, ja? Jā, varētu būt. Nu tad sanāk, ka mūsējā gumija apmēram tikpat liela vajadzīga. Un tad būs labāk. Šitas jau kvalificējas. Man to dropšatu, man šito dropšatu vienkārši tirina tā, ka maz neliekās.
Bet, nu, laikam priekš šitiem nosacīt maziem asariem šitas āķi pa lielu. Šitas man ir Lielupē Daugavā, protams, kad jūrniekiem 26 plus, tad tas ir kā reizi. Bet te ir laikam bišķiņ pamāzu. Ir 18 plus tikai. Es tur nabadzīņš kaut kā droši vien aiz zoda aizāķēju, bet viņš ļoti labi to dropshot klapē iekšā tā, ka maz neliekā. Nu, viss patents, viss jau. Jau klausies, es esmu dabūjis uz šitā sevis dropshot. Beidzot uzāķējis. Nav jau nekāds briesmons, jā. Tāds pats kā 18 plus. Tāds pats kā pārējie, bet jau klausies, pasties. Es tulīt vecīt mestīšu iekšā savus... Cūkas? Jā. Nabadzīņš. Nu, īstenībā jau tā kritiski pieejot, visticamāk, ka tā zivs nav baigi lielā, jo rekur te... Viņš zina, kas ir, viņš pat neizstās pēc līdaks, viņš tā kā zandards bez mazliet plēs. Es domāju, ka divi ilgi. Tāda divi tā kā ilgi. Līdaka, tad, protams, tā nav liela, bet izstās pēc zandarda. Nē, nu, redzi, tie reāli divi, viens ir tīri un otrs ilknis varētu būt, jā. Var, jā. Es skatos, kā mēs te esam apdzīvojuši to laivu, īstenībā normāli. Mums ir diviem topmaņiem, viens tur guļ jau, operatoram, īstenībā vietas normāli. Mums ir 20, viņi iet uz 34, kaut kur tā. Divatā viņi iet uz ap 40. Pa vilni iet labi. Tu grīdu vajag sataisīt un tad viss būs baigi labi. Šido arī vienmēr liekam. YouTubā noteikti var redzēt gadījumus visādi. Ka laiva riņķo un copmaņi peld. Nekād bez šidā tā nebraucam nekur. O, ir. Pat nav galīgi maziņš jau. Pasies, cik viņš ir. Ūbeļasarīts, jā. Nu, nav jau monstrs, bet tomēr mazliet tāds tumšs uzreiz. Tāds baigi labs, jā. Dzidrais ūdens, jā. Protams, ierīs tā, kas skan. Nu, baigi labi. Tas ir interesanti, tad tā apakšā ir diezgan cieta grunts. Tas ir pilnīgi tā kā krāters kaut kāds bijis. Gribēju parādīt, savas domas pateikt par zandartiem, nezināmā tiltnē, ja mums ir karta, kur es meklētu, es arī īsti nezinu īstenībā, kur tie zandarti varētu meklēt, bet tīri pēc dziļuma kartas, un runa ir par tieši vakara zandarti vai arī pat nakts zandarti. Tad mēs skatāmies kaut kādas uzreiz, kartē mēs skatāmies, kur ir globāli dziļās kaut kādas vietas, un uzreiz mums kur jau ar tumšo izzīmējas 2 reģioni. Un tad mēs skatāmies
Kur viņš varētu iznākt? Nu, viņš, ja tā kance gara, tā kā šitā te, visticamāk, kad te ļoti, ļoti garš ir, ne? Tad mums vajag meklēt kaut kādu stūrīti vai kaut kādu, ja kance stāv, tad varbūt viņai vienā vietā ir drusku lēzenāk tā pieeja vai ir izrobojums. Pa tām vietām parasti tās zandarti, tā kā saka, iet augšā. Nu, protams, ja tā kance galīgi viendabīga, tad vienkārši viņu ir grūtāk tā kā noķert. Apmēram tāda tā doma ir. Un attiecīgi tagad mēs stāvam 7,8 metri. Nu, šitas jau ir tāds gandrīz, ka dienas režīmā, un tad mēs bīdīsimies tuvāk kantī. Nu, un viņš var stāvēt līdz pat 1 metram. Nu, jo paliek tumšāks, jo viņš augstāk. Un, tad gan tumšāks, gan arī siltāks ūdens. Ja ūdens ir 20 grādi virsmaz, tad viņš principā uznāk augšā tur līdz pat 1,5 metram. Nu, tas atkarīgs no apstākļiem, bet tātad uz tumsu meklējam zandartu seklumā. Ja mums ir beidzis zandarts ķerties, piemēram, tur 7 metros, paliek tumšs un nav viss beidzās copa. Nu, copa nebeidzās. Viņš vienkārši ir pabīdījies citā slānī, nu, tad tur mēs arī viņu meklējam. Ja ir dziļuma karta, tad ir pavisam labi. Jā, es arī iemetīšu tagad. Pamēģināšu džigā. Protams, ja ir runa par zandartu, tad mums ir bremzenējuši šitāda, bet ciet līdz galam, nu, tā, ka nevar pagriezt praktiski. Jā. Sādāk tu viņu nepiecirtīs. Un tad būs, pie laivas, tieši pie laivas viņš arī aiziet. Cik? Kas? Cik stiprai bremzē jābūt? Tā, ka nevar izraut ārā. Parāda. Tu tagad smējies pa mani? Es ar 2 pirkstiem var aizgriezt. Un tā, ka vispār nevar atgriezt bremzi. Tas auklu pārrās. Tu jau nemaz tā nevar piegriezt. Nu kā, tev taču ir bieza aukla un kāds amortizē. Tagad to pirmo cirtienu. Nu, tas jau ir jau tuvāk zandartam. Labi. Reku zandarts. Redzi? Tas nē, tas košais. Provod ar 6 gramu šito te svaru. Nē, sūdāks! Tev ārā. Tu taki mēra zanu. Pēteri. Tas ir tas, pēc kā mēs šovakar braucām. Jā, šitas ir labs. Redzi? Nu, skaistils taču. Tas jau ir labs žanīts. Mums jau ir tā, ka mūsu baigi vieglā, bet interesantā diena ir jau galīgi beigusies. Jau ir tumšs. Bet mums ir zandarts, kas ir baigi labi. Tā arī viņš bija, tā kā tad pēc dziļuma kārtas to piebraucām un bija super. Mums ir arī bišķiņi asari. Un mums ir zandarts. Es domāju, ka rītā mums viņus vēl vajadzētu arī uzkopināt. Asarus točni. Jā? Protams. Nu. Rītā paskatīsimies, kāda būs situācija, un tad jau atbilstoši tam rīkosimies. Nu jā. Var būt, kad, ja mēs piecelsimies, mēs iebrauksim rītā no rīta. Ja jūs to neredzat, tas значит mēs neiebraucām. Vai arī neko iebraucām un neko nenoķērām. Nu kaut kā tā. Līdz rītam. Čau.
Labrīt. Nu, vakar mēs ķērām asaras. Bišķi saķērām, bet godīgi sakot, iebraucām arī Pētera depozītā. Nu, lai vairāk būtu. Te mums ir mūsēji ir apakšā un te ir vēl gadījušies. Tā kā tagad uzkopināsim. Mums vēl ir zandarts iemarināts, jā? Nu, iesālīts, mazsālīts, vārds sakot, tur ar garšvielām un pipariņiem sāli un vakumā iepakots. Jā, tā viņš ilgāk glabājas un jebkurā gadījumā ir viegli pieejams, transportējams un tā tālāk. Es kopš kāda laika lietoju vakumu iepakojumu un tādā ziņā zivis labāk saglabājas. Jā. Nu, paskatīsimies, kas tur būs sanācis, atvērsim vienu iepakojumu, pagaršosim pēc tam. Cerams, ka neaizbēgs viņš. Un skatos tevi cirvis, tu ar cirvi. Tavs sieva Anniņa mums parādīs, kā jūs te viņus sagatavojat. Nu, mums parasti ir zivju gatavošanā darba dalīšana. Es kurinu kūpinātavu, ņemos ar visām tām termiskajām problēmām. Viņa pēc savas receptes attiecīgi visu to iesālīs mazlietiņ. Jā, mūsu recepte ir vienkārša. Sāls, pipari un ķiploks. Uzreiz pirms kūpināšanas zivis ieberzējam no ārpuses, no iekšpuses ar to maisījumu un tālāk kūpinām. Tas ir sajaukts ķiploki, sāls un pipari. Okay. 5 graudu piparu, tur dažādi smaržīgie, visi pipariņi klāt. Un ķiplociņš no dārziņa. Smērējam un liekam. Henrijs arī mums palīdz, ja? Tu to gribi? Jā. Īstenībā jau ietrunēt ar roku ātri. Tas darās ātri. Iekurināsim burtiski 5-10 minūtes. O, paldies! Reiz ieliksim vienīgi ziltiņu iekšā, lai ziltiņi ņema būtu. Tā, kūpinām ar alksni, kopumā ņemot, jā, tikai. Nu, un paralēli man te ir viena nogāzusies ābele, zars, nu tad es viņu nenozāģēju un svaigi zaļu, malku no tās ābeles pāris klucīšus ieliec klāt. Specifisku garšu un beigās var vēl pielikt arī ķirša, kādu zariņu, jā, ar lapām, var bez lapām, tad ir krāsa uzreiz skaistāka zivīm, jā. Tas, kas visus pievilina uzreiz tā, lai tādi zeltainiet jāsari būtu. Man jau kundze laikam teica, ka man familijā šitie te ir ejošākās zivis, tāpēc es viņus arī paturu šeit tad, jā. Es jau saku, mēs īstenībā tak šitādus vakar laidām vaļā. Nē, nu jā, nu, mēs tādus laidām, bet tādus jau var. Tā, redz, šitas jau ir mazliet apžuvis to laiku. Henrija zivs. Tā mēs viņu atstāsim, lai tas būtu. Ir viss gatavs. Rekur ir vakardienas zandartiņš. Tas ir viens mazs gabaliņš zandarts. Īstenībā Pēters ir kāda baigi viltīgā lieta. Viņš ir sasālīts, sapiparot un vakumā iekšā. Un tā viņš var glabāties vienkārši leduskapja parastajā, tā kā saka, nodalījumā nevienu dienu, jā, varbūt pat nedēļā. Un nebojājas. Es jums teikšu, ka šitā te ir tā copas garša. Protams. Izbaudīsim īstā copas garša. Īstenībā man ir iekāla tā, ka līdz zemē jau. Un mūsu ceļojums, īstais ceļojums uz Latgali tuvojas nobeigumam, garšīgam un loģiskam. Es esmu šausmīgi laimīgs par to viesmīlību, kas ir šeit Latgalē. Īstenībā arī zivis arī šeit ir. Tā kā tūlīt mēs ķersimies klāt. Vēl gribēju pateikt, kad noteikti parakstieties uz kanālu, abonējiet, spiežiet laikus. Vēl viena lieta par Copas aplikāciju. Tie, kas stājās Facebook grupā, droši rakstiet arī padomus un ieteikumus, kā šo aplikāciju kopā varētu taisīt labāk. Viss, es tūlīt ēdīšu.
Čau. Ko es varu pateikt no savas puses? Vakardiena pierādīja, ka copēšana nav pastaiga pa lielveikalu. Ja neatkarīgi no tā, kāda ir tava kvalifikācija, kāda ir tava tituli, ja? Zivīm ir savs viedoklis, un viņas var neķerties arī meistariem. Ja? Tikpat labi dažreiz ir tā, ka 2 stundu laikā saķer apmēram šitik. Tā ka, bet savu copēt ir labi, pareizi. Protams. Un es zinu, ka es vēl braukšu uz Latgali. Mēs gaidīsim.